Turpinoties pašmāju lauku turismā ražīgajai vasaras sezonai, nedēļas nogalē sākusies akcija Mājas kafejnīcu dienas, kas turpināsies līdz pat septembra vidum. Šajā laikā lauku saimniecības uzņēmēji un vietējo kopienu entuziasti atvērs durvis viesiem pārtopot par mājas kafejnīcām. Un šorīt mēs uz sarunu esam aicinājuši Latvijas lauku turisma asociācijas lauku ceļotājs valdes priekšsēdētāju Asnāti Ziemeli, lai pārunātu nozarei aktuālo un arī šīs vasaras turisma pieprasījumu tendences. Labrīt! Labrīt! Labrīt, labrīt. Redzam atbilstošā vidē, jūs arī esat tiešām par lauku turismu runāsim. Laiks tiešām šorīt pateicīgs arī. Iezīmēt lūdzu kopainu, kad mēs sākam sarunu, kā klājas lauku turismam šīs vasaras, nu tādā visai lauksaimniecībai sausajā, bet nezinu, kā var raksturot vai ražīgajā lauku turismam sezonā. Jā, nu mums iet labi. Mēs katru vasaru priecājamies par labu laiku, ja tas ir. Jo tad, ja spīd saule, tad pilsētnieki brauc uz laukiem, un vienīgais trūkums ir, kad viņi to izdomā pēdējā brīdī, tāpēc tas, ko saka Toms Bridzis, mums ļoti svarīgi. Jā, sakiet, kā ir ar to cilvēku profilu, vai tie joprojām ir mūsu pašu latvieši, kā mēs ieradām Covid gados, vai tomēr arvien vairāk jūt arī atgriežamies to tendenci, kas bija pirms Covida, ka arī ārzemnieki ceļo pa Latvijas laukiem, vai šī proporcija ir jau mainījusies atkal pēc pandēmijas? Nu, ir daudz labāk nekā pagājušajā gadā. Kad netik daudz pandēmija, bet karš Ukrainā mūs ietekmēja no ārzemniekiem. Bija pāri uz mūsu pusi braukt, bet tad šogad varam teikt, ka lietas lēnām mainās un ārzemnieki atgriežas un saprot, ka šī nu nav teritorija, kurā notiek karš vai par kur būtu jābaidās. Bet tas notiek lēnām. Mēs tik un tā varam teikt, ka galvenā klientu plūsma tomēr ir Latvijas un Baltijas turisti. Par to varbūt proporciju vai izcelsmes vietām, vai jums ir kādi sīkāki dati? Es saprotu, ka nu, tad Krievijas turismas tas nu, diezgan var teikt ir šobrīd ar krustu pāri. Kā ir ar Eiropas valstīm? Jūs minat Latviju, Baltiju. Kas tad vēl mums ir tie mūsu āres vairāk iecienījušie? Vācija varbūt? Nu. Tie drosmīgākie ir skandināvi, vācieši un arī beļģi, nīderlandieši atgriežas padruskai. Bet jāsaka, ka mums vācieši tomēr ir svarīgākais ārzem klients un tie brauc atpakaļ. Par tiem mēs ļoti, ļoti priecājamies, jo viņi ļoti ilgi paliek, gadrīz vienā, faktiski vienā vietā paliek ilgi, ceļojot apkārt no tās mītnes vietas un savukārt nīderlandieši un Beneluks valsts vispār ir lielāki valstu apceļotāji, bet nu, tad viņi arī aizbrauc uz Lietuvu un Igauniju. Protams, pilnīgi visus mūs skar inflācija. Sakiet, kā jūsu nozare ir spējusi pielāgoties šiem apstākļiem? Noteikti arī lauku turismas ir bijis spiests celt cenas. Kāda ir pat labam tā situācija un kādi varbūt ir arī tie secinājumi par mūsu iedzīvotāju to maksāt spēju par šādu patīkamu piedzīvojumu? Jā, nu, protams, ka saimnieki tieši tāpat kā mēs visi esam spiesti celt cenas pakalpojumiem, kurām izejmateriāli materiāli ir cēlušies, piemēram, īpaši to jūt ēdināšanā, bet kas interesanti, ka klienti, turisti ir samazinājuši to, nu, piemēram, viesībās ir mazāks viesu skaits, kāzas ir mazākas, bet ēdināšanu cilvēki netaupa. Tas nozīmē, ka ja viņi brauc un atpūšās un svin, tad viņi grib labi paēst, un tas, protams, ir jauki. Cenas ir drusku cēlušās mazāk telpu īrē, vairāk ēdināšanai dēļ produkta izmaksām. Bet kā tā kopējā sajūta, ko jūs, teiksim, secināt par pirktspēju? Jūs sakat, uz ēšanu it kā tik daudz netaupa, tomēr nu, vajag prieciņu kādu arī caur vēdergūt, bet nu, tas, varbūt tas būs tāds drusku margināls piemērs, bet nesen pagājušajā nedēļā mēs nedaudz ar mazajiem izbraucām pastaigāties gar jūru, netīšām gar vienu tādu lepnāku villiņu jūras krastā nobraucām, interesi pēc paskatījos internetā, ļoti smuka vieta, tiešām. Pats jūras krasts 1100
Nu, protams, ne tikai vienai ģimenītē, bet tur tāds ap 10 vietām laikam cilvēkiem par nakti, minimums 3 naktis, visai vasarai rezervācijas pilnas jau. Nozīmē 3 nakšu kopums, 3,5 tūkstoši gandrīz. Es nezinu, nu, tas diezgan izklausās gan labi no prasītāja, gan labi no maksātāja viedokļa un visa vasara pilna. Nu jā, nu jūras krasts, jums jāsaprot, ka jūras krasts sezona sākās pus jūnijā labākā gadījumā un beidzās pilnīgi noteikti pus augustā. Un tanēs divos mēnešos ir jāspēj nopelnīt visam gadam. Tā kā, ja viņi spēj piepildīt savu māju ar turistiem par cenu, ko viņi grib vai vajag nopelnīt viņiem, tad tas ir apsveicami. Un brīvais tirgus ļauj salāgot piedāvājumu ar pieprasījumu. Un, jā, jūras krasts nav tāds. Nav vidēji tipiski, kāds jūs sakat, varbūt. Jā. Bet kas ir tas savukārt tie āķīši, ar ko tad izdodas pievilināt? Nu, šeit es nereklamējot neko sīkāk neteikšu par tiem aprīkojumiem vai tam līdzīgi, bet vai tā ir tīra ģeogrāfija, vai tas ir nu, tad labi iekārtota šī lauku turisma mītne, vai kaut kādi radoši risinājumi, pakalpojumi, piedāvājumi? Kas ir tas, kas nu, labi iet, teiksim tā, Latvijā pašlaik? Nu, ziniet, ir tik ļoti, ļoti dažādi pieprasījumi un piedāvājumi. Cilvēks ir tik ļoti dažāds. Viens brauc uz vienu un to pašu vietu 10 gadus un raudi, ka 11. Gadā ir kāds cits bijis ātrāks. Viens brauc uz instagramīgām vietām, stikla mājām, glempingiem. Vienam vajag omulīgu vietu. Svinībām, nu, es nevaru nosaukt kaut kādu vienu tādu lietu, nu, ja tas jums būs, tad, nu, gan labi gāds diet. Nu, tad, kad ir vēsāk vasara vai, protams, nesezonā, mums ir ļoti svarīgs kublas, pirtis, karstās vannas un viss, kur var sasildīties, īpaši tad, kad uz apkuru ietaupī pilsētās. Bet šogad, piemēram, ir kolosāli, tāpat kā iepriekšējos 2 gadus pasākums māju kafēnīcas dienas, un tas ir iemesls, lai ceļotu 42 dažādās galamērķos, var iebraukt vietās, kas parasti nav vaļā turistiem, ieskatīties iedzīvotāju sētās un pagalmos un apceļot absolūti visu Latviju. Mhm. Jā, šajās mājas kafenītas dienās tad es saprotu, ka par kafenīcām pārtop nu, visi, kuri ir viesmīlīgi un gatavi uzņemt ciemiņus, vai nekam ikdienā ar šādu servēšanu un ēdināšanu pat nav nekāda sakara, bet ir kaut kas cits, ko parādīt, kaut vai tā viesmīlība. Tieši tā, un ir cilvēki, kas tās ir izmanto šo iespēju, lai pamēģināt, varbūt, ka viņi grib kļūt par ēdināšanas uzņēmējiem, un šī ir tā reize, kad viņi pamēģina, kā tas ir apkalpot turistus un klientus. Un kas vēl feina šim pasākumam ir, kad ciematā sadarbojās kaimiņš ar kaimiņu, viens nes galdus, viens klāj zupu, otrs taisa saldo un trešais spēlē violu un bērnu dzied dziesmas. Tas ir tik sirsnīgs un fēns pasākums, nu, neatkārtojums tiešām. Es iesaku, jebkuram nomēģināt ieskatīties kādā no mājas kafēnīcā. Nu, skaidrs, ka tas nav visās vietās visu šo laiku, ja tur ir sadalīts šīs nedēļas nogales, ja es pareizi saprotu, vieni, otri, trešie līdz pat 17. septembrim. Kur to īsumā vēl apskatīt un vai tiešām ir vajadzīgs arī pieteikties, vai uz labu laimi var, nu, ceru cepuri un braucu ciemos? Mājukafēnīcas.lv ir mājaslapa ar visiem galasmērķiem, visiem datumiem, visām ēdienkartēm, vietām un smalku karti. Un, kas ne tikai feina šogad ir arī, nu, ja jūs reiz aizbrauciet uz tālu galamērķi, tad jūs variet arī kādu turismu objektu apskatīt. Un māja kafēnīcas dienas vajag iepriekš pieteikties. Jums jāsaprot ir, ka tie nav lieli uzņēmēji, un uzņēmēji vispār tie nav, un viņiem tomēr drusku ir jārēķinās, cik viņiem viesi būs. Un bieži viņas ir vienkārši pilnas, viņas ir ļoti, ļoti populāras. Tieši tā. Skatāmies internetā, izējam cauri, izvēlamies savu, piesakāmies un dodamies iepazīt Latvijas laukus. Paldies par sarunu!